kadreiz šeit Vidzemes tirgu bija zivju paviljons, tomēr nu jau labu laiku tas vairs nestrādā. Tāpēc rīcinieki ir neizpratnē, kāpēc centrāla tirgu ir zivju gana, bet šeit nav nekā. Sakiet, vai jums Vidzemes tirgu pietrūks zivis? Jā, vispār pietrūks gan. Nezinu, kāpēc viņu nevēta. Tas ir... Jā, bija siltītis ļoti garšīgas. Tu kaut kādu siltīti var nopirkt, bet no zivīm... Nu, bet, tas... ziniet, tā siltis ir jau bundžiņās, un tur jā. Ar visiem ē. Vai tad jūs neredzat? Gaļas paviljons vecais tukšs. Tur angā ir tukšs. Cik tad te ir to tirgotāji? Mums pašlaik svaigā veidā ir nopērkams tikai lasis. Te ir viena vieta. Sākumā pie vienas no ieejām ir, kur ierodas autotransports ar zivīm. Un vēl tur ir zivis. Tomēr zivju kiosks šodien ciet un arī autotirgotājus nemanām. Svaigo lasi, žāvētās un kūpinātās zivis te var nopirkt vien pāris dienu nedēļā, jo tirgotājs sakot, ka pieprasījums nesur tik liels. Pašlaik mēs nevaram kontrolēt, vai tirgotājs tirgojas pirmdienā vai otrdienā. Viņi ir noīrējuši šo platību, un viņi jau redzot cilvēku pieprasījumu, tajās dienās, kad cilvēki ir, tad arī tirgojās. Tikmēr centrāla tirgu stendi vai lūst no svaigo zivju pārpilnības. Vismaz mums tā šķiet, tikmēr tirgotāji pauž pavisam citu viedokli. Es domāju, ka vajadzētu vairāk, kā jūs redzat šodien, zivju klāsts ir ļoti mazs asortiments. Teiksim, cilvēki būtu daudz priecīgāki, ja viņš būtu lielāks, bet nu ir tā, ka zivis vai nu ķerās, vai nu neķerās. Ja ticam, ko saka pārdevēji, tad tas nozīmē, ka vairums zivju ir nozvejotas Latvijas ūdeņos. Vai tas tā ir un vai tiešām viss, ko šobrīd var nozvejot, nonāk arī tirgu? Pat cik ir nu, arī zvejas sezona, tad noķert var faktiski ideja ko. Jā. Faktiski karpus ir noteikti audzētas dīzsaimniecībās un karūs. Jā. Savukārt brekši noteikti ir arī nozvejoti. Ir rakstīts, ka viņi nozvejot Latvijas iekšējos ūdeņos. Šie te laikam nebūs? Šie nebūs. Mūsu ūdeņos ķertie ir no Norvēģa jūras nākuši. Burtes, plekstes, sāsirs? Nu, principā tas arī ir mūsu jūras burtes. Jā, tas ir nākušas no, tepat no līča. Jā. Ir ļoti labi, kad viņi raksta, jā, tātad no kurienes šī te zivs ir, jā, tiksim, piegādāt cilvēkiem, tomēr ir interesanti. Šī ir litīgi lieli zvēri. Un tie ir zvejnieki nozvejoti. Un šai līdekai varētu būt aptuveni kādu 7-8 kilogramu. Vienu otru makšķernieku sapņu zivs varbūt. Jā. Arī ļoti skaisti brekši, jā, tātad, nu, lieli brekši. Šis ir tas saucamais Afrikas sams, kas ir, nu, lielā, palielā biezībā viņiem vajag ļoti siltu vidi, ūdens temperatūru, jo faktiski un dabā viņš neizdzīvos. Līdz ar to tas ir vairāk nekā skaidrs, ka viņš ir audzēts kādā zivodzētā. Mēs varam teikt, ka tomēr ir diezgan pietiekoši no protams, upēm un ezeriem. Protams. Un kā jūs domājat, kāpēc, tieksim, nu tikai te centrāla tirgu tomēr tās zivis ir, kāpēc viņas nav citos nu, tirgos? Man šķiet, ka Rīga, nu Rīgā nav tik ļoti daudz iedzīvotāji, ja, lai mēs, teiksim, Rīgā būtu šādi trīs tirgi līdzīgi, ja, ar tik lielu asortimentu un zivju apjomu, jo nu, zivs ilgi neglabājās, ja, un līdz ar to, tātad, nu, viņu norealizēt ir diezgan grūti. Šobrīd lielākā svaigo zivju izvēle ir un paliek Rīgas centrāla tirgus, tomēr arī Vidzemes tirgus pārstāvis sola, ka drīzā nākotnē šeit tikšot izveidot stends, kur tirgot svaigas zivis. Nākotnē ir plānots turbūs, ir plānots autotransports, kur būs svaigas zivis. Tā arī ir iecerēta attīstība šajā paviljonā. Tātad, ja ir pieprasījums, ir piedāvājums, un šobrīd viss ir atkarīgs no pašiem tirgotājiem, jo ātrāk viņi būs ieinteresēti šeit tirgot zivis, jo ātrāk tās arī te būs.